Re, viss ēters ir te! Daudz miljonu ūdeņraža trolejbusu projekts, ar ko savulaik lepojās bijušais Rīgas mērs Nils Ušakovs, joprojām iestrēdzis, kaut gan iztērēti jau teju 5 miljonu eiro. Mums zināms, ka vēl papildus trešdaļa miljonu iztērēti konsultantiem, iepriekš nezināmai firmai, kurai nav saistības ar sarežģītajām tehnoloģijām, vairāk Olgas Dragiļevas sižetā. Jau divus gadus Rīgas iedzīvotājiem būtu jābrauc ar tehnoloģisko brīnumu – pirmajiem pasaulē ar ūdeņradi darbināmiem trolejbusiem. Vienības gatvē jau sen pilnā spārā būtu jāstrādā uzpildes stacija, kur ūdeņradi būtu arī jāražo. Taču vērienīgais projekts joprojām nav palaists. 10 speciālie trolejbusi stāv parkā, bet stacijā, par kuru Rīgas satiksme samaksāja gandrīz 5 miljonus eiro, svilpo vējš. Vienīgais ieguvējs – divas firmas, kas 2016. Gadā bez atklātā konkursa ieguva tiesības uzcelt šo staciju – būvniecības gigants Velve un mazpazīstamā firma Hydrogenis. Velve bija atbildīga par būvdarbiem, bet Hydrogenis par sarežģīto ūdeņraža iekārta uzstādīšanu. Pēc būtības tikai starpnieks starp Rīgas satiksme un iekārtu ražotājiem Nīderlandē un Dānijā. Taču sazināties ar šo kompāniju, kas joprojām atbildīga par miljonu vērtu projektu, nav iespējams. Adresē, kur būtu jābūt birojam, neviens nav sastopams. Tātad te ir jābūt teorētiski Hydrogenis SIA. Nav. Un durvis arī ir cieti. Mājaslapā norādīts, ka firma nodarbojas ar ūdeņraža uzpildes staciju montāžu, taču sīkāk nekas nav paskaidrots. Oficiāli uzņēmumu reģistrā pieteiktā darbības joma ir pavisam cita – automobiļu remonts. No publiski pieejamas informācijas var secināt, pirms dabūt līgumu ar Rīgas satiksmi, firma eksistēja tikai uz papīra. Sazvanīts, tas tagadējais īpašnieks nometa klausuli. Halo. Sveiki, es sazvanīju Helmutu Odeliņu. Halo. Es sazvanos, es nevaru runāt. Halo. Būvfirmas Velve pārstāvju apgalvo, ka piedalīties ūdeņraža projektā viņus aicināja tieši šī noslepumaina firma. Jāteic, abas, Velve un Hydrogenis, ir saistītas. Laikā, kad sākas darbs pie ūdeņraža stacijas, Hydrogenis pastarpināts īpašnieks bija viens no Velves holdinga vadošajiem darbiniekiem Vitālijs Hrapovs. Arī viņš ar de facto runāt nevēlējās. Holdinga uzņēmumi agrāk piederēja smagos noziegumos apsūdzētā uzņēmēja Māra Martinsona ģimenei, bet tagad viņa ģimenes draugam. Man nav nekāds priekšstats par to. Tā kā es patiešām nezinu, kas tur notiek. To Hrapova uzņēmumu, to... Jūs prasiet viņam, es nezinu, kādu viņam tur uzņēmu, kas viņam tur nav. Tas jau viņa privāta lieta. Jūs nekādu zināšanu tur saistības, kad vairs ar tiem uzņēmumu? Es vairāk kā divus gadus pagājis no tā. Jāteic, Hydrogenis nav vienīgā nenotvērama firma, kas piesaistīta ūdeņraža projektam. Papildus 5 miljoniem, kas bija iztērēti būvniecības darbiem, Rīgas satiksme samaksāja vēl 300 tūkstošus eiro par konsultācijām. Konsultants, uzņēmums Airis Baltic, ir arī grūti atrodams, izvēlēts bez atklātā konkursa, nav piedalījies valsts vai pašvaldību iepirkumu konkursos un var secināt, kā pirms diviem gadiem Lauvas tiesu no tā apgrozījuma sastādīja tieši no Rīgas satiksmes saņemtā nauda. Publiski nav atrodama informācija par to, ka šis uzņēmums jebkād bija saistīts ar ūdeņraža transportu vai citām eksperimentālām tehnoloģijām. Nu, lūk, te mēs arī atradām konsultantus, kas 300 tūkstošus saņēmuši par augstās kvalitātes konsultācijām. Uzņēmuma īpašnieks Andis Rādnieks ir pārdošanas direktors firmā, kas nodarbojas ar pārkraušanas tehnikas remontu un arī ūdens motosporta entuziasts. Viņš interviju nepiekrīt, bet apgalvo, ka viņa firma Airis Baltic uzraudzīja ūdeņraža uzpildes stācijas iekārtu uzstādīšanu un sagatavoja tehnisko dokumentāciju. Ratnieks skaidro, ka šis ir pirmais šāda tipa lielais projekts un apgalvo, ka pats to nav veicis, bet darbam esot piesaistījis jomas ekspertus, arī zinātniekus. Kas bija tie zinātnieki, vai es varu viņus nosaukt?
Nu, nē, es jums nevaru viņus nosaukt. Kāpēc? Tas ir vairāk iemesli. Pirmkārt, tā ir viņu personu datu aizsardzības, kā lai saka, likums tā izpaigā. Un otrkārt, nu, tur ir savs know-how un, nu, kā lai saka, tās lietas, kuras es nevēlos dalīties. Rīgas satiksme šonedēļ paziņoja, ka ūdeņraža uzpildes stacija nodota eksploatācijā. Taču runa ir tikai par pašu būvi, nevis par galveno iekārtām. De facto noskaidroja, ka no Nīderlandes piegādāta ūdeņraža ražošanas tehnika vienkārši sasala drīz pēc uzstādīšanas. Divus gadus ar problēmu nevarēja tikt galā. Nu, tur atslēdzas elektrība. Man informēja, ka atslēdzas elektrība, līdz ar to nebija apsēdus. Ja? Mēs runājam par ražošanas iekārtām, jā? Ja? Par tiem iekārtām, kas sasāla, jā. Un jautājums, kāpēc tika atslēgta elektrība, kāpēc tur nebija pieteikošas uzreiz monitoringa, nebija paziņošanas, jau strīds par to arī notika starp to apakšuzņēmēju piegādātu. Rīgas satiksme apgalvo, ka tagad tehnika salabota un ka uzņēmums par remontu nav maksājis. Tas gan nenozīmē, ka stacija gatava darbam. Šovasar notika avārija ūdeņraža uzpildes stacija Norvēģijā. Uzsprāga tā paša ražotāja uzpildes iekārtas, kas piegādātas Rīgai. Ražotājs apturēja visu staciju darbu un veic pārbaudes. Rīgā tas ir gaidāmas janvārī. Rīgas satiksmes akciju turētājs Rīgas domē Druvis Kleins uzskata, ka bažām nav pamata. Nu, cik valstīs tādas pradzene ir bijuši? Nu, ar vienu nepietiek? Nu, pietiek, bet pat tas eksperts, kas bija tagad Norvēģijā, ir viss, ka vienīgais, kas tagad certificē visas lietas visā pasaulē. Droši vien, ka tā nav. Mums ir iegādes līgumi, iekārtām iegādes līgumi tehnoloģijām. Tur ir droši vien apkalpošanas servisa garantijas līgumi, nu, lai tie cilvēki tiek galā. Nu, man jau par to nav jādod. Būvējot ūdeņraža staciju, Rīgas satiksme rēķinājās ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Projekts ir starptautisks un naudu Rīgas satiksme saņēma kopā ar pašvaldību Nīderlandē un kādu privāto komersantu Pērnavā. Ja vienā no valstīm staciju būvniecība izgāzīsies, Eiropas naudu varētu iet secen visiem. Un Igaunijas firma nesen uzsāka likvidācijas procesu. Tā nepabeidza ūdeņraža uzpildes stacijas būvniecību, jo projektā atteicās iesaistīties Pērnavas pašvaldība. Tur izvērtēja ar ūdeņrādi darbināmā sabiedriskā transporta efektivitāti un nolēma, ka tas ir neizdevīgi. Piemēram, Oslo kādā eksperimentā noskaidrots, ka nenotika 40% no paredzētajiem braucieniem. Pērnava nav tik turīga pilsēta, lai kalpot par eksperimentu bāzi, lai metropoles eksperimentē. Mēs nolēmām, ka Eiropas mērķis par izmešu mazināšanu izpildīsim ar autobusiem, kas darbināti ar biometānu. Rīgas satiksmes pagaidu valde atteicās sniegt interviju Latvijas televīzijai. Nerunāja arī bijušais pagaidu valdes priekšsēdētājs Ernests Saulītis, kurš tagad ir padomes loceklis. Rīgas satiksmes neko komentēt vairs nevar, jo to var darīt tikai padomes priekšsēdētājs vai valdes pilnvaros valdes loceklis. Padomes priekšsēdētājs Rolands Klincis ar preses dienesta starpniecību paziņoja, ka jautājumi par ūdeņraža staciju nav viņa kompetence. Konsultanta piesaisti Rīgas satiksme pamato ar to, ka ūdeņraža tehnoloģija projekti visā pasaulē uzskatāmi par inovāciju, un komersantu skaits ar pieredzi ir ļoti ierobežots. Pirms diviem gadiem Latvijā vispār neesot bijis firmu, kas nodarbojās ar šādām tehnoloģijām. Potenciālai pretendenti tika apzināti tirgus izpētes veidā, aptaujājot uzņēmumus, kas specializējušies gāzes projektu realizācijā.